Re, viss ēters ir te! Ārkārtējo situāciju valstī visticamāk pagarinās vēl 4 nedēļām. Par to šodien vienojušās koalīcijas partijas, un tas nozīmē, ka 2 metru distance starp cilvēkiem un citi ierobežojumi COVID-19 izplatības mazināšanai būs spēkā vismaz līdz māja vidum. Par ārkārtējās situācijas pagarinājumu rīt lems valdība. Izskatās pēc visām pazīmēm, kaut gan mēs šobrīd varētu teikt to situāciju, viņa tiek kontrolēta, ka krīze vēl nav beigusies, pandēmija vēl nav beigusies, un mums būs jāpagarina šis ārkārtas stāvoklis. Mēs valdības sēdē rītdien, protams, uzklausīsim epidemiologus un speciālistu ieteikumus, kā tas ir allaži bijis, bet šobrīd izskatās, ka visticamāk mēs pagarināsim ārkārtas situāciju vēl uz 4 nedēļām. Tas ir tas, ko mēs rītdien runāsim valdības sēdē.